Labdien! Prieks jūs visus redzēt. Es esmu Linda, un tā ir mana brīnišķīgā kolēģi Inga. Labdien. Mēs droši vien jau jāsaka, nu jau pavisam īsi, jo par simtgadu, kad sāk runāt, liekas, runājumā ir tik daudz, ka mēs esam nedaudz iekavējuši laiku, tāpēc mēs varbūt nedaudz īsāk par komunikāciju, jo galu galā par komunikāciju varbūt nav tik daudz jārunā, kā vienkārši ir jākomunicē gan savstarpēji, gan ar dažādiem, protams, mēdījiem. Jums uz ekrāna ir simtgades esence pavisam īsā formātā. Tie, kas ir tekstus rakstījuši, zin, cik grūti ir uzrakstīt īsi, bet mēs esam būtību, tā teikt, tvēruši, lai tas būtu uztverami, un tas ir arī atgādinājums mums pašiem, kas ir tas, ko mēs darām simtgades programmu gatavojot un to īstenojot. Un mazā atkāpe par mūsu lielo simtgades uzstādījumu, virsmērķis mums ir ļoti liels simtgades programmai. Un tas ir vajadzīgs Latvijas valstī un sabiedrībai, lai tā stiprāka un pašapzinīgāka ieietu nākamajā savas valsts simtgadē. Un tas ir tas, ko mēs darām, un tas ir arī tāds komunikācijas aspekts, kas, manuprāt, vienalga, vai jūs rakstat ierakstu Twitterī, vai jūs plānojat kaut kādam notikuma tehnisko scenāriju un atklāšanas runu pasākumu vadītājiem. Tas ir tas, ko mēs paturam prātā, to sajūtu. Neviens mums neiedos konkrētas atbildes vai vienu teikumu, kur ieliekot, pēkšņi visiem viss būs skaidrs. Tas ir ikdienas darbs visos kanālos un visos kaut kādās sadarbības formās, lai mēs iemiesot to, ko mēs ar simtgadu vēlamies izdarīt. Nedaudz citā formātā tas, ko jūs jau arī Līnas Pauļotas prezentācijā redzējāt, atgādinājums mums par to, ka tas process un tā sajūta, ko mēs ar simtgades programmu un komunikāciju gribam izdarīt, ka tā valsts ir mūsu atbildība, un tas ir process. Un viņa netapa vienā dienā ne pirms 100 gadiem, un arī šobrīd tā programma stāsta gan vēsturisko stāstu, uzsāk jaunas iniciatīvas un ilgstošus procesus. Visas lietas prasa laiku, un arī tās atskaitas punkti valstī šobrīd ir nozīmīgi, bet tas ir process, ikdienas darbs ir tas, kas to visu veido. Tā ka tie ir tie vēsturiskie notikumi un atslēgas punkti, kas arī caur reģioniem, caur Latgali ir sākušies, simtgades kuģis tagad tuvojās Valkai, un tad izbrauks arī citas izšķirošas un notikumiem bagātas programmas reģionos, tā ka arī sakojiet līdzi citiem notikumiem, kas nav tik ļoti tieši varbūt saistīti ar jums. Mēs šeit veidojam vēsturi. Riskējot izklausīties nedaudz varbūt triviāli, bet tas ir tas, ko mēs darām. Un ticiet man, tāpatās, kā mēs ļoti kāri meklējam jebkuras atsauces fotogrāfijas tam, kas notika pirms 100 gadiem, vai kas pat vēl notika atmodas laikā 90. Gados un 80. Gada sākumā, tāpat arī uz to, ko mēs izdarām šodien, izdarīsim pēc gada 18. Novembris svinot, un arī pēc tam uz to skatīsies, to vērtēs un par to interesēsies arī pēc daudz gadiem, to starp 100 gadiem. Tas mums ir jābūt prātā vairāku iemeslu dēļ un darba procesā, gan tāpēc, ka mums vajag fotografēt, filmēt un stāstīt par savām lietām, ko mēs darām. Protams, laiki ir citi. Tas, ka mums ir varbūt maz materiāli no notikumiem pirms 100 gadiem, mums tagad ir, mēs esam citos apstākļos un laikmetā dzīvojam. Katram līdzi telefonā ir apvienotais formāts ar fotoaparātu, videokameru, piezīmu grāmatiņu un visu pārējo, bet vienalga to vajag paturēt prātā, ka tās lietas mums vajag iemūžināt viss tas, ko mēs darām gatavojoties un kā mēs to svinam. Mums ir padomā arī vairākas arī lielas ieceres, kurām mēs šobrīd nepieskarsimies, nav vēl tā stadija, kā iemūžināt iespējami daudz visu to, kas nākamgad notiks, bet tas, protams, ir arī jūsu, tā teikt, darbs iespēja un uzdevums. Un pieminot arī to, ka, protams, pašaziņas līdzekļiem mēs strādājam dažādi, un arī sabiedriskie mediji ir aktīvi iesaistījušies un kļuvuši par simtgades vēstniekiem, un LMT Strauma ir arī simtgades partneris, kas tā teikt, ir gaida interesantu saturu un ir atvērti, tā ka viņi ir veido materiāls gan par stāstiem, personībām, tapšanas procesiem, gan arī lielākiem notikumiem viņus atspoguļojot attiecīgi savos kanālos un arī atstāt vēsturē. To paturiet prātā un ņems ir kaut kāds jūsu lielās ieceres, kur jūs meklējat partneri, dodiet mums ziņu, tad varbūt mēs tad kopīgās sarunās arī to uzrunājam citus mūsu partnerus. Un šai fotogrāfijai es gribēju mazu konkursu, varbūt kas no zāles skaļāk var pateikt, ja jūs zinat, cikos sākās šis vēsturiskais notikums 18. gada 18. novembrī, vai apmēram mēs zinām?
Vai tas bija rīts, pēcpusdiena vai vakars? Cikos? Ļoti tuva atbilde. 16.30 sākās, un tad īsi pēc 17.00 Latvijas valsts bija proklamēta. Un tā ir, tas ir tas vēsturiskais, tā teikt, brīdis. Bet ar šo fotogrāfiju es gribu pavisam īsi pateikt arī atklāt mazu sadaļu manās stāstā vai prezentācijā, jeb biežāk izplatītās kļūdas mūsu pašu kopīgajā komunikācijā. Šī fotogrāfija no notikuma, kurā mēs proklamējām savu valsti. Tieši valsti, jo Latvija kā nācija, kā tauta, mēs esam daudz, daudz cenāki, to arī šeit, šajā zālē, vairākās augsta līmeņa zinātniskās konferencēs, Latvijas Nacionālā biblioteka analizē un stāsta, bet mēs proklamējām savu valsti un savas valsts simgade tas, ko mēs svinam. Tā vienkārši ir biežākā lieta, ko mēs dažreiz liekam atpakaļ vienalga vai lūdzam relīzēs, maketos vai kaut kādos nosaukumos, jo tam ir ļoti jēdzieniska nozīme, kāpēc vajag atcerēties, ka tas, ko mēs svinam, ir savu valsti. Tāda ir piebildīta. Otra lieta ir, mēs esam lūguši, protams, jums skaņot ar mums jūsu maketus, to ziņu, kādi materiāli top un viss, jo arī simtgades piederības zīmē ir karoks, un tāpēc mēs viņu tiešām pieskatām, lai tie formāti, lai viņam proporcijas negrozās, un viņa vieta ir atrasta vislabākā dažādos materiālos. Un tas, ko vienkārši vēlreiz gribu atgādināt, zinu, mēs esam runājuši mazākos formātos un individuāli dažādi sarakstījušies, bet Latvijas valsts simtgades piederības zīmes būtība, ka tas norāda uz kontekstu, uz to, ka tas ir programmas notikums. Tā zīmē varbūt nav jābūt lielai, bet tā vieta pilnīgi noteikti nav kaut kāda tehniskā finansētāja, atbalstītāja vai organizētāja rinda, jo tā nav ne mūsu kā biroja vai kādas vienas iestādes vai cilvēka piederības zīme. Tas ir mums visiem lietošanai norādot uz to, ka ar šo konkrēto notikumu mēs svinam savas valsts simtgadi. Šis ir 29. septembris. Paņēmu skriņšitus, nevarēju visādi uzskatām paņemt, bet tas ir mediju monitorings par to, ko tajā dienā rakstīja, un tas vēl nav viss, protams, kas bija pieminēts tā vai citādāk, par simtgadi. Ar to es gribu pateikt, ka tas, ko mēs visi kopā esam izdarījuši un daram arī mēs no biroja puses ļoti daudz arī melnā darbā un varbūt neredzamos procesos, lai tā simtgadē cilvēkiem ir prātā un lai to neformālas iniciatīvas ir izgudrota izstrādātas jaunas ķirbju sugas un viss kaut kas, lai cilvēkiem tas simtgada ir notikums. Arī mazās iniciatīvās un lielās tās visas bagātina programma un tā programma viņām ir atvērta. Un tas ir tas plašais konteksts, lai par simtgadi runā, un viņa viņiem būtu svarīga. Bet, protams, arī mūsu resursvēm, mēs kā cilvēki esam ierobežoti, un mēs ļoti aktīvi plecā strādājam kaut kādiem lieliem reģionāliem notikumiem, bet primāri jūs paši, protams, notikumi un tā komunikācija ir jūsu uzdevums. Kolēģi Inga parādīs arī mūsu kanālus, un mums ir sadarbības partneri, bet tā ir mūsu visu kopīga atbildība, bet primāri jūsu pasākumiem jākomunicē jums pašiem. Mums ir bijuši dažādi jautājumi, un šī ir atbilde. Tad par simtgadi raksta daudz un piemin dažādos kontekstos un lielos un mazos notikumos, un augustā veiktā internetā aptauja liecina, ka 69% Latvijas iedzīvotāji jūtas informēt šajā brīdī par simtgades programmu. Bet, protams, mēs to ciparu vēlamies tikai celt un uz augšu, tāpēc mums visiem kopā un arī ar jūsu palīdzību būtu jāizmanto tie kanāli, kas mums pašiem ir, nenovērtējot par zemu to, ka arī jūsu kolēģi, darbinieki ir arī mediji un arī viņiem ir jāzina. Ar to mēs saskaramies dienā, ka mēs paši jau ļoti daudz zinām, un jūs kā koordinātori notikuma veidotāji, bet tas līdzcilvēks blakus nezina pat varbūt, ko jūs darat vai kas kopumā notiek, tāpēc ir dažādas lietas, ko var un vajag darīt. Šeit uz ekrāniem ir arī Liepājai paldies iniciatīva, mēs tikāmies pie viņiem tādā plašākā arī sarunā, un tad jā, Liepāja konspektīvi savus lielākos notikumus publicē savos kanālos. Tas ir tas, ko mēs mudinātu izdarīt arī katru no jums, un ja jums ir kaut kādas plašākas tikšanās iedzīvotāju fórumi, arī jūs paši vai aiciniet mūsu palīgā kā pārstāvis vai stāstniekus izstāstīt to simtgades ietvaru un kaut kādas būtiskākos akcentus gan valstī, gan galā arī jūsu novados.
Izmantojiet simtgades notikumus, kas jau pie jums ir bijuši un kas arī iegriezīsies. Tālākās prezentācijās redzēsiet arī brīnišķīgus projektus, kas jau ir notikuši un notiks reģionos. Un katrā ziņā viņi ir jūsu iespēja izmantot un bagātināt to, kas jums jau ir, un stāstīt to stāstu. Šis konkrētais ir atsauce vakar ministru prezidents Māris Kučinskas, viņš bija viesojās Baltinavā, un viņš arī pats ir stādīja vienu no apskaujie Latviju ozoliņiem, un tas ir tas, ko viņš arī, protams, apmeklēja un apskatījās, kā ozoliņš aug. Aug labi, ir stiprs, un respektīvi par apskauju Latvijā arī ne jau tas ir ozoliņam vēl jāaug 100 gadu, lai viņš būtu liels, bet jau arī šobrīd viņš ir kaut kāda vieta, kurā var notikt pasākumi vai vispār tā Latvijas apceļošana arī 100 gada, kā aicinājums apmeklēt jūsu katru novadu ir iespēja. Būs nākamgad arī Latvijas investīciju un attīstības aģentūras veidota kampaņa par 100 gada zīmē par Latvijas apceļošanu. Lauku ceļotājs ir izstrādājis jaunus maršrutus. Fonds 1836 ir ļoti nozīmīgas lietas paveicis. Tas viss kopā un arī jūsu kaut kāds pienesums ir aicinājums un iespēja atvest cilvēkus pie jums. Piedarības zīmi varat izmantot jūs savām projektiem, notikumiem un iniciatīvām un arī uzņēmēji. To viņi aktīvi izmanto un tiešām arī aizvien aktīvāk arī pēdējā laikā. Un tocep arī reģionu uzņēmēji ar mums ir sazinājušies, piemēram, no Jēkabpils puses par to, ka reprezentējos materiālos, kas arī ir pieejami, izmantot piedarības zīmi. Tas viss ir iespējams un tiešām arī, ja jums kaut kādi jūsu partneri interesējās, LV100 mājaslapā piedarības zīmē var pieteikties, kārtība ir vienkārši, izmantot zīmi var, bet arī, ja jūsu programmas notikumiem vai visam domājat pašvaldībai par kaut kādiem maziem suvenīriem vai dāvaniņam, arī jūs esat aicināti izmantot piedarības zīmi un vēl jo vairāk izmantot arī varbūt nevis ražot jaunus produktus, bet izmantot tos, kas jau uzņēmējs, kāds ir savu darbu sirdi ielicis un izdarījis. Šeit ir konkrēti pāris piemēri, bet viņi ir daudz vairāk un tad arī. Tā ir mūsu iespēja, ko mēs varam un vajadzētu darīt. Tā. Tagad vārds Ingai. Jā, nu es pavisam īsi par Latvijas valsts 100 gadu digitālo platformu LV100LV, kura, es domāju, jūs noteikti katrs jau esat ieskatījies un cerams ir izmantojuši ikdienā. Pāris galvenie akcenti. Kāpēc mēs to saucam par digitālo platformu? Tāpēc, ka tā ir atvērta, ikvienam pieejama, ikviens tur var nokļūt, palīdzēt stāstīt šo Latvijas stāstu un būt daļai no 100 gadus programmas. Un galvenā sadaļa mājaslapā ir kalendārs. Šeit mēs varam redzēt katrā mēneša skatu un katrā dienā notiek vairāki 10 pasākumu. Un, protams, tuvojoties nākamajam gadam, tas skaits visticamāk vēl augs un augs. Un katru dienu pievienojam vairākas jaunas iniciatīvas. Un aicinām arī jūs tad vēlreiz pievērst uzmanību tad mājaslapas sadaļai iesaisti sadaļai. Tur ir pavisam vienkārša anketa, kur var aizpildīt, lai nonāktu šajā digitālajā kalendārā. Anketu var aizpildīt arī angļu valodā, ko mēs ļoti lūdzam iespēju abižās darīt. Tad apmēram nedēļas laikā, nu mēs, protams, cenšamies daudz operatīvāk atbildēt, bet, nu, teiksim tā, apmēram nedēļas laikā jūs saņemsiet arī apstiprinošu e-pastu papildus informāciju, gan par to, kā lietot piederības zīmi, gan kā izmantot informācijas centra iespējas un citu papildus informāciju. Un ko es noteikti gribu atgādināt, neaizmirstiet, ka tad, kad jūs esat šo pasākumu pievienojuši kalendāram un viņš tur ir nonācis un apstiprināts un publicēts, neaizmirstiet arī paši pasakot līdzi, vai informācija ir aktuāla, vai nav mainījies kāds norises laiks, vai varbūt pasākuma nosaukums, vai varbūt gluži vienkārši ir nākus klāt papildu informāciju pasākumam tuvojoties, tāpēc gaidīsim gan informācijas aktualizēšanu no jūsu puses gan kalendāram, gan preses relīzēs un citās formās. Tā, un vēl viena ļoti būtiskā sadaļa, tajā pašā iesaistas sadaļā ir arī ieteikuma pasākumu rīkotājiem. Un kam mēs gribētu pievērst uzmanību gan 100 gadus kontekstā, gan vispār plašāk, ir ļoti būtiski domāt gan par to, kā mēs savu ikdienas vidi birojā veidojam vidēji draudzīgi un citiem pieejam, gan kā mēs rīkojam šo pasākumu, gan arī, vai šo pasākumu cilvēki var apmeklēt, vai tas ir pieejams, vai, piemēram, video materiāli, ko mēs veidojam. Varbūt var rast iespēju un tiem uzlikt titrus latviski, pat ja šis te video materiāls jau ir latviski ierunāts,
Tur tādām dažādām niansēm par to visu ir iepazīties arī šajā sadaļā, kur gan ir labklājības ministrijas sagatavotas vadlīnijas, gan arī biedrība Homo Ecus un citi materiāli, kas arī noteikti laika gaitā nāks vēl klāt. Un tātad šo iesaistes sadaļu, kas ir tāda vēl atsevišķa, kur ir izcēlta lielākie iesaistes projekti, gan nacionālā plāna, gan reģionos, gan dažādas citas privātas iniciatīvas, kas aicina iesaistīties lielu cilvēku skaitu un aicina arī uz kaut kādu atgriezenisko saiti, nevis vienkārši sarīko pasākumu, bet tiešām šie ir tādi lielākie vērienīgākie projekti. Un tur ir arī noteikti jāpievērš uzmanību dažādām ziņām par finansējumu iespējām. Šobrīd arī, piemēram, Valsts kultūra kapitāla fonda mērķprogrammas konkurss ir atvērts līdz novembra 24. novembrim, ja nemaldos. Nu, tā kā šīs iesaistes sadaļas tiešām jums ikdienā ir noderīgas. Un aicinām arī sekot līdzi mums sociālajos tīklos, Instagram, Twitter, Facebook mums ir latviešu un angļu valodā šobrīd. Un arī pēc brīža būs draugiem LV konca, tā kā iegūs jaunu elpu. Un tas ir arī jums pašiem, nu, kā vēl viens kanāls ar mums saziņā nodot informāciju arī par saviem pasākumiem un iniciatīvām tā. Tas tā kā laikam būs viss no mums. Paldies! Paldies, tiekamies dzīvē un virtuālajā vidē! Paldies!